Re! Viss ēters ir te! Katrs desmitais cilvēks, kurš ir pārslimojis Covidu sekas, var izjust arī divus, trīs mēnešus un pat pusgadu pēc inficēšanās. Nogurums, izteikts, nespēks, galvas sāpes vai reibonis. Vēlīnā Covid izpausmes ir ļoti dažādas. Daudzās pasaules valstīs šobrīd notiek plaši pētījumi. Un arī Latvijā 100 cilvēki piedalās pētījumā, kurā mediķi cenšas noskaidrot, vai bez pārslimotās infekcijas viņi piedzīvo līdzīgas sekas un kā viņiem palīdzēt. Turpina Aikiņca. Infektoloģe Ieva Vanaga ikdienā strādā Gaiļezerā. Viņa ārstē pacientus ar aknu slimībām. Un paralēli ārste ir doktoranta Rīgas Stradiņa universitātē. Tur viņa veic pētījumu par ilgstošo Covidu. Mums pašiem bija patiesībā liels pārsteigums, cik daudziem cilvēkiem bija dažāda veida veselības traucējumi. Un nereti tie bija līdzīgi. Ilgstošo Covidu pēta visā pasaulē. Pētījumā Latvijā piedalās 100 pacienti, kuri nevar atgūt veselību un spēku. Daļa vīrusu izslimoja pirmajā vilnī, citi pēdējo mēnešu laikā. Slodzes izturības problēmas, ja teiksim cilvēks iepriekš ir bijis aktīvs sportojis, viņam var būt pēc pārslimošanas problēmas pat uzkāpt pirmajā stāvā, rodās aizdusas, sirds klauves. Bieži ir neiroloģisks dabas traucējumi. Biežas galvas sāpes, galvas reibonis. Un kas, manuprāt, arī ļoti svarīgi var būt koncentrēšanās grūtības, varbūt atmiņas traucējumi. Varētu būt arī trauksme, panikas lēkmes. Pasaules pētījumos jau manāmas zināmas likumsakarības. Biežāk novērots šī seku parādības sievietēm nekā vīriešiem. Biežāk ir cilvēkiem, kam ir jau iepriekš dažādas veselības problēmas, hroniskās slimības. Manuprāt, svarīgi arī, ka tas varētu būt biežāk cilvēkiem, kam ir liekais svars, cilvēkiem, kas smēķē, veipo. Tiem, kas slimojas smagāk un nokļūs slimnīcās, sekas var būt biežāk. Tomēr var būt izpausmes arī tiem, kas pat nezināja par savu inficēšanos. Ja cilvēkam saglabājas dažāda veida sūdzības ilgāk kā 3 mēnešus pēc saslimšanas, tad es noteikti to neatstātu un vērstos pēc palīdzības pie ārsta. Ģimenes ārsts nosūtīs uz izmeklējumiem vai pie speciālista. Labā ziņa – pašsajūta uzlabosies. Liela daļa pētījumu rāda, ka lielākā daļa simptomu laika gaitā tomēr izzūd. Pētījumos dažādās pasaules valstīs atklāts, ka ilgstošais Covid var skart 10 līdz 20% no tiem, kas slimoja. Taču biežāk ir pieaugušajiem nekā bērniem, cilvēkiem gados biežāk nekā gados jauniem. Taču Covid ir pārāk jauna infekcija, lai ārsti par to zinātu visu. Un jau līdz šim Covid apgāzis daudzus līdz šim infektoloģijā zināmus priekšstatus. Tā teikt, melnais šaha zirdziņš ārstiem Baltijos virsvalkos. Aikiņca Groskovļevskis, Latvijas televīzija.